Re, viss ēters ir te! Rudens mēdz izstrādāt jokus, kad kādā saulēnākā dārzā, piemēram, pēkšņi uzzied ceriņu. Bet Vidzemes pusē šorudeni ieilgusi sēņošanas sezona, un cilvēki, pastaigājoties mežā, par lielu pārsteigumu atraduši vēl gailenes. Pastaigi mežā ir patīkamākā nodarbe, lai izveidinātu galvu. Stāsta valmieriete Anastasija, kurai vēl lielāku prieku sagādā, ja izdodas pēc pastaigas mājās atgriezties ar sēnēm, it īpaši šajā vēsajā rudenī. Pabrīnījos, nevar būt, nu, bet ir. Paeju palāk, es domāju, nē, jāiet apakaļ uz mašīnu, jāpaņem docītis, runcītis. Un es jums pateikšu, es tādu nevarēju jau daudz staigāt, mitra tā mežā tā sūna un zāle. Un es tādu mazu tādu gabaliņu apstaigāju, un bija jāsteidzās arī uz māju, uz darba vēl bija jāaizskrien. Un skatoties, nu šitādas gailenes, es draugiem aizsūtu, es saku, nu lūdzu. Cilvēki arī sociālajos medijos joprojām turpina dalīties ar saviem guvumiem. Mikologi stāsta, dažādi pārsteigumi var gadīties, ja saglabājas silts un mitrs laiks, kas noteikti veicina sēņu augšanu. Zinātājs jau var sēnes lasīt, var teikt, visu cauru gadu. Ja mēs runājam par tām tradicionālajām sēnēm, pēc kurām parasti tomēr dodas uz mežu, cilvēki tās ir dažādas bēkas, gailenes, bērzlapes, visdažādākās pienainas. Nu, tad daļai no tām tā sezona tomēr jau tā, nu, stipri tuvojas nobeigumam, teiksim, kādi 5% varbūt no tā apjoma, kas ir tādos labvēlīgākos apstākļos. Nu, kaut kādus 5% varbūt vēl ir mežā. It īpaši tas attiec uz gailenēm. Daļai seņotāju izdevies atrast tieši gailenes. Ja laikapstākļi ir labvēlīgi un bez daudz salnām, tad meža vēltes var turēties vēl pāris nedēļas. Ja ir salna, piemēram, uz zemes kaut kādā pļavā, tas nenozīmē, ka mežā iekšā arī viss būs sasalis. Nu, tā nebūtu nav, tā kā sēnes var arī šādā situācijā vēl kaut kā izdzīvot. Mikoloģi arī stāsta, ka pirms gada, 10. novembrī, atradusi vairākas baravīkas. Tāpat sēnes var būt paslēpušās zem sūnām un zariem. Labi saglabājušās tās var atrast pat gada nogalē. Ir bijuši gadi, kad tādi pasilti rudeņi. Tad mēs pat esam gājuši sēņot. Tas nav tā. Gailene ir izturīga. Man liekas, ka gailenes, ja ietu sēņot tagad, būtu divi kolosāli labumi. Izveidini galvu. Un, zini, tas ir tā kā bērniem tas dzejolīts. Lai bija labi, kam bija labi? Sēņotājiem tiem bija labi. Līka beciņa. Un kā tur bija groziņā? Vieta tika. Pieredzējušākie sēņotāji jau šobrīd gaida, kad sāks augt samtainā ziemene, jeb celmene, sēne, kas auga atkušņa laikā, kā arī ap Ziemassvētkiem. Lotārs Zariņš, Emats Moskovskis, RET TV.